Labrīt un sveicību šajā pirmdienas rītā. Mēs turpinām mūsu pārdomas par 1. Korintiešu 7. Nodaļu šodien no 25. Panta par precētiem un neprecētiem. Par neprecētājiem runājot, man nekādas kunga pavēles nav. Bet es dodu padomu kā tāds, kas kunga žēlistībā ir atrasts uzticams. Domāju, ka šā laika apstākļos cilvēkam ir labāk palikt tādam, kāds viņš ir. Ja esi saistīts ar sievu, nemeklē šķiršanos. Ja esi neprecēts, nemeklē sievu. Ja esi aprecējies, tu neesi grēkojis. Vai arī, ja neprecēti izgājis pie vīra, viņa nav grēkojis. Tomēr tādi piedzīvos miesas ciešanas. Bet es jūs gribu pasaudzēt. Bet to gan, brāļi, es jums saku. Laiks sarūk. Turpmāk tiekam ir sievas, lai tādi kā bez sievam, raudošie, lai kā tādi, kas neraud, priecīgie kā tādi, kas nepriecājas, piecēji kā tādi, kas nav ieguvuši, tie, kas lieto šīs pasaules mantas, kā tādi, kas nelieto, jo šīs pasaules viedols zūd. Es gribu, lai jūs būtu bez rūpēm, kas neprecējies rūpējās par kunga lietām, kā izpatikt kungam, bet precējies rūpējās par pasaules lietām, kā izpatikt sievai, un ir dalīts. Neprecējusies sieviet un jaunava rūpējās par kunga lietām, lai būtu svēta gan garā, gan miesā, bet precējusies rūpējās par pasaulīgām lietām, kā izpatikt vīram. To es saku jūs pašu labumam, ne lai jūs saistītu, bet lai jūsu dzīve būtu piedienīga un jūs neatslāpstoši turētos pie kunga. Pāvils turpina savus padoms. Viņš skaidri saka, ka šī nav kunga pavēle, bet vienkārši viņa domas. Bet viņš domā, ka arī Dieva žēlistībā viņa domas ir vērtīgas un ir uzticamas. Un ievērosim ir svarīgi lasot šos vārdus 26. Pantu. Domāju, ka šā laika apstākļos cilvēkam ir labi palikt tādam, kāds viņš ir. Šie vārdi ir rakstīti vēsturiskā kontekstā. Šie vārdi ir rakstīti laikā, ka tiešām, kā es jums jau esmu teicis, kristieši domāja, ka Jēzus Kristus atgriezīsies kuru katru dienu, un tādēļ nav vērts nodoties laulības dzīvei un ģimenes dzīvei, bet palikt labāk, ja tu esi viens, paliec kāds tu esi, lai nodotos darboties tā kunga lietās. Tas bija laiks, ka baznīca strauji pieauga un bija vajadzīgi cilvēki, kas ir visu sirdu un dvēseli un visu savu laiku nodevās Dieva darbam. Pāvils runā tā laika apstākļos, tā laika kontekstā. Neņemsim, negrozīsim Dievu vārdu, neņemsim, nelasīsim to ārpus kontekstu, jo tam mēs varam pāprast lietas, kas te ir teikts. Bet tā svarīgā lieta, ko izņemt no visa šīs lietas ārā, ir, ka mēs cenšamies kalpot Dievam, dzīvot tādā veidā, kā 35. Pantā, lai jūsu dzīve būtu piedienīga un jūs neatslāpstoši turētos pie kunga. Vienalga kādos apstākļos tu atrodies. Debes Tēvs, paldies par nakts mieru, par jaunu dienu. Paldies par Tavu vārdu. Paldies, ka Tu mums dodi saprašanu par šīm lietām. Palīdz mums saredzēt, ko Tu šodien uz mums saki. Un ka tā galvenā lieta ir, kungs, ka mēs nododam sevi, kalpot Tev. Tev kā dzīvu svētu patīkam upuri. Un kādos apstākļos mēs atrodamies, mēs kalpojam. Vai esam precēti, neprecēti, mēs kalpojam Tev, kungs. Tā ir mūsu pirmā prioritāte. Meklēt vispirms Tavu valstību, Tavu taisnību. Zinādam, ka viss cits lietas mums taps piemests. Paldies par jaunu dienu, par jaunu rītu. Izlūdzamies Tavu svētību un žēlistību pār šo dienu. Palīdz mums nodzīvot šodien Tev par godam. Aizlūdzam par kādu dvēseli, kas Tevi nepazīst, lai šī būtu tā diena, kas sirds atveras Tev. Aizlūdzam par tiem, kas cieš, kam ir sāpes, grūtības, ciešanas, bēdas. Vienmēr paturam lūkšanās Ukraina, paturam lūkšanās viss, kas cieš, kungs, savas ticības dēļ. Paturam savās lūkšanās viss, kam ir kādas grūtības un bēdas, kāda vajadzība. Nododam visu Tev, zinādam, ka Tu mūs mīli. Pateicamies, kungs, ka ne matiņš no mūsu galvas nekrīt bez Tavas ziņas. Paldies, ka Tu mūs mīli ar mūžīgu mīlestību. Aizlūdzam par mūsu valdību, kungs, palīdz viņiem šajās dienās pareizi un godīgi rīkoties. Aizlūdzam paši par sevi, palīdz mums pareizi un godīgi rīkoties. Un tagad uzklaus, ka mēs kopā lūdzam mūsu Tēvs debesīs. Svētīts lai top Tavs vārds,
lai nāk Tava valstība, Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien. Piedod mums mūsu parādus, ka arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūsu no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Tā, mīļie draugi, lai svētīgi jums šī diena, Dievs ir jums, līdz atkal tiksimies, Dieva palīgas, cer, ka tas būs atkal rītdien.